Re! Viss ēters ir te! Māksla terapija pasaulē ir pazīstama kopš pagājušā gadsimta vidus, Latvijā vien nedaudz vairāk kā 10 gadus. Pie mums tā ir veselības aprūpes joma, kurā ar radošo procesu cilvēks attīsta savu garīgo un arī fizisko veselību. Lai sniegtu priekšstatu un praktisku pieredzi par šo nozari, šonedēļ Latvijā notiek mākslas terapiju dienas. Māksla terapijā ir iespējams sazināties arī tiem cilvēkiem, kuriem nav iespēja sazināties verbāli. Līdz ar ko tā iespēja ir izpaust to, kas man traucē, vai to, kas man ir vajadzīgs caur mākslu, un tad tādā veidā nonākt pie secinājuma, pie rezultāta, pie risinājuma savā dzīvē caur sevi. Zem vispārinātā nosaukuma mākslas terapija Latvijā ir iekļautas dejas, mūzikas, drāmas un vizuāli plastiskās terapijas jomas. Nodarbības pārsvarā notiek grupās, kuru dalībnieki reflektē par mākslas darbiem vai paši tos rāda. Piemēram, ja esat nolēmis risināt kādu dvēseles līgu pie vizuālās mākslas terapeita, iespējams, jums būs jārīkojas sekojoši. Nu, piemēram, es varu jums likt jūsu grupiņā, zīmēt, skricelēt, papildināt. Viens uzzīmē kaut ko vienu, tad nākamais papildina šo zīmējumu ar savējo. Un tā tālāk visas grupas ietvaros veidojot kopīgi vienu zīmējumu par noteiktu tēmu. Un pēc tam, protams, vienmēr notiek diskusija. Pēc Pasaules veselības organizācijas datiem mākslas terapija ieņem arvien būtiskāku lomu veselības aprūpē. Majeru Maškau-Burkavica uzsver tās aktuālo nozīmi īpaši šodien. Viens no tādiem ļoti svarīgiem momentiem ir arī šīs te sadarbības un komunikācijas veidošana, kas tieši pandēmijas laikā ir ļoti, ļoti mazinājusies tādēļ, ka vienkārši nav iespējas satikties. Tad šis ir veids, kā mēs varam attālināt, tomēr pieskarties viens otram. Nu, virtuālā veidā, protams. Un tomēr tā ir sadarbība, kuras redz, es varu ietekmēt kādu un kāds var ietekmēt mani. Un no tā rodās kaut kas jauns un iespējams, ka tas ir tas, kas man ir vajadzīgi. Mākslas terapiju dienu nodarbības ir bez maksas un notiek gan klātienē, gan attālināti. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija. It's something we do from the time.